Nevienu dienu bez līnijas. Ar šādu moto krāsai neizvadītas mazās mākslas dienas, kas Jāņa Simsona Madonas mākslas skolā no jau otro gadu uz aktīvu radošo darbošanos pulcēja tās audzēkņus, vecākus un skolotājus. Man ļoti patīk, jo man vienmēr licies, ka tas ir ļoti interesanti. Staigāt pa stafetēm un sporta stafetes tas arī jau ir interesanti, bet saistīts ar mākslas tas ir vēl interesantāk. Es nezināju, ka būs tik interesantas stafetes. Un ir ļoti interesantas idejas, katrā stafetē ir kaut kas īpašs. Mākslas dienas ir kaut kāds liels piedzīvojums, un to vajag visiem pievaurīt. Un tu vispār iepazīsti pati sevi un pats sevi un mākslu pilnībā. Ja tā tu mācies un kaut ko te, tad tu iepazīsti savus kursabiedrus, tu ar viņiem sadraudzējies pilnībā, mēs... Beidot, mēs varam kaut kā arī parunāt, nevis tikai mācīties un izstāstīt savus sajūtas viens otram. Es ļoti priecājos, es pat esmu mākslas skolas absolvente un kaut kādā mērā arī mākslinieca sirdī. Un man šķiet, ka ja mēs būtu ik viens tāds, tad mums varbūt arī būtu vieglāk pa dzīvi virzīties uz priekšu. Mēs būtu radoši, izdomas bagāti un varbūt mēs tā vairāk lūkotos šo pasauli padarīt krāsēm tā, ka es esmu tikai par. Un mākslas skola to brīnišķīgi savieto gan šo mākslas apguves procesu, gan arī kā to iznest un piepildīt to mākslas ideju apkārt. Skolē šogad aprit 44 gadi. Šogad tiek arī svinēts 40. Izlaiduma gads, kas mums arī šķiet ļoti nozīmīgi. Un šim izlaiduma gadam mēs arī esam devuši devīzi, kas sakņojas 1988. Gadā, kad Madonā, varētu teikt, bija tādas ļoti pilnesinīgas un bagātīgi pārstāvētas mākslas dienas. Un tās arī mēs šeit mākslas skolā jau divus gadus cenšamies atdzīvināt. Kausar skolas direktore tā ir arī iespēja pateikties bērniem par mācību gadu laikā paveikto, par uzvarām konkursos un Madonas vārda popularizēšanu pasaulē. Varam šogad būt lepni un priecīgi par to, kad Madonas mākslas skolas jaunieši ir uzvarējuši gan vecākajā, gan vidējā grupā tieši valsts konkursā. Esam ieguvuši gan pirmo, gan trešo vietu. Un šī ir tā diena, kad mēs tiešām varam izcelt tos labākos, radošākos, talantīgākos, uzcītīgākos, enerģiskākos, kuriem mākslas ceļš jau ir iezīmējies, kuri to mākslu ir sajutuši sev sirdī kā par savējo. Un turpina meklēt šo ceļu, kas varētu būt ar mākslu saistīts. Madona, man šķiet, ir arī tāda mākslas pilsēta un ar to, ka šeit ir bijusi ārpus Rīgas pirmā mākslas skola, arī ar to mākslas dzīvi. Viņa varbūt kādos laikos ir bijusi klusāka, bet mūsu rokās ir to atdzīvināt un radīt no jauna. Tā, ka es ļoti priecājos, un man šķiet, ka tādas profesionālās ievirzes skolas funkcija ir ne tikai tā savās sienās dzīvot, bet arī tieši to nest un to mākslas bacili, tātad potēt sabiedrībā. Jāpiebilst, ka Madonas mākslas skola, kur šobrīd mācās vairāk nekā 150 audzēkņi, īsteno profesionālās ievirzes izglītības programmu Vizuāli plastiskā māksla. Pēdējo gadu laikā mācība iestāde realizējusi daudzus un dažādus projektus un ir nostiprinājušās skolas vērtības un tradīcijas. Vērienīgi darbi veikt arī skolas ēkas un teritorijas labiekārtošanā, kā arī materiāla tehniskās bāzes un metodisko materiālu krājumu uzlabošanā. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.